Man bija dota iespēja, teiksim, caur nodarbinātības dienestu mācīties, rakstīt biznesa plānu un tagad ar viņu darboties. Sākās viss tā, kad aizgāju no Rīgas projām uz laukiem un bija zeme. Un zemē sastādīja kazenes, kas arī netradicionāli diezgan, ar ko diezgan daudzi nenodarbojās. Un kazenītēm gribēja ekoloģiski tīru mēslojumu. Pusotru gadu vairāk atpakaļ par tādām Kalifornijas sliekām, nu, diezgan maz bija cilvēki dzirdējuši un par tādu biohumusu, ja, arī ļoti maz informācijas bija, piemēram, internetā es meklēju, es nevarēju atrast nevienu Latvijas saiti, kur tas būtu aprakstīts, bija tikai, teiksim, ārzemju saiti, bija saiti Krievijā, bija saiti Igaunijā, Lietuvā. Pie mums Latvijā bija tāda firma Sijā Daga, kas ar to nodarbojās, bet arī, nu, tas ir Ventspils rajonā, un es tā domāju, nu, es esmu Vidzeme, es varētu arī mēģināt. Nopirku, 5 kilogramus mēģināju, visādi gāja, ar visādām kļūdām, ar visu ko. Nu, un tad pagājušo pavasari pavērās tā programma bezdarbniekiem, kad ir iespēja veidot savu uzņēmumu. Rudenī, septembris, oktobris, 2 mēnešus mācījāmies un rakstījām savu biznesa plānu. Teikšu, kā ir. Man bija biznesa konsultants, kuram es beigās jau pazvanīju un pateicu, ka man viss jau šitā te ir sagājis, kad ķīsels galvā tāds, ka es vairs nekā nesaprotu. Protams, bija jāuzsver visi tie momenti, ko tu minēji bankas pārstāvis, kad ir jāapsver viss tirgus, visi konkurenti. Un tā kā, nu, teiksim, es to biznesa plānu arī strādāju tā, ka pesimistiskā prognoze un optimistiskā prognoze. Jo katrā tiešām tajā biznesā ir jāapsver tie visi zaudējumi, kādi var būt. Tādām Kalifornijas sliekām, piemēram, ir tas, ka, nu, jārēķinās ar 25% zaudējumu, ja, kas var rasties. Varbūt arī vairāk, ja mēs, piemēram, nepareizi tur strādājam. Bet man vairāk interesē tas gala produkts no tām sliekām, tas humus. Jo, pirmkārt, laukos, piemēram, cilvēki ir pieraduši zemi mēslot ar kūtsmēsliem. Nu, tradicionālā metode, bet kas ir ar kūtsmēsliem? Viņi ir pilni ar nezāļu sēklām. Un, piemēram, biohumusā nav ne nezāļu sēklu, nekā tam līdzīga. Slieciņa, tad, kad pārēd visu to, ko viņai dod, tas ir viss organiskais, izņemot stiklu, plastmasu, metālu, viņas visu ēd. Vajag viņām pareizi iemānīt, iedot, iebarot. Viņas visu pārstrādā. Un rezultātā rodās tāds, nu, tā kā zeme. Pilnīgi tāds, nu, ar zemes smaržu, ja, kaut gan tas, ko mēs viņām dodam, nu, tā smarža ir tāda reizēm, kad deguns jāizspiež. Bet rezultātā ir tīrs tāds, nu, var teikt, bez smaržas produkts. Tagad, piemēram, pēc jaunā gada, informācija internetā ir ļoti plaša, ļoti daudz ir ieinteresējušies. Un bija tā, ka tad, kad pagājušā rudeni apstiprināja to manu projektu, ja, es dabūju finansējumu 4000 latus no Valsts nodarbinātības dienesta, arī kas ir Eiropas Savienības naudiņa. Ja, man viņa nav jāatmaksā, man ir tikai jāatskaitās, kur es viņu pareizi esmu izlietojusi. Arī šajā naudas plūsmā es paredzēju, kad tiksim, nu, man jau tā peļņa varētu rasties jau tagad vasarā, nu, respektīvi pavasarī. Iznāca kavēšanās ar to finansējumu saņemšanu, līdz ar to man radās nobīde. Bet, protams, visi eksperti, visi tie, kas brauc mani pārbaudīt, protams, viņi to saprot. Bet vēl kas ir, šo biznesa plānu rakstot, pagājušo rudeni es pētīju cenas, nu, teiksim, cik tur maksā tas, cik tur tas, cik tur tas. Un tad, kad es saņēmu šo naudu tagad šā gada janvāra beigās, šīs cenas bija kardināli mainījušās. Man bija attiecīgi atkal izmaiņas biznesa plānā. Tāpēc arī, nu, teiksim, veidojot biznesa plānu, ir jāparedz kaut kādas nobīdes cenās, jo, nu, nevar to paredzēt. Cenas var mainīties ne tikai, ot, tā kā man iznāca tur tie 3 mēneši, 4, bet pat mēnešu laikā var mainīties cenas. Un tā kā
es pat nezinu, nu, iznāca tā, kad rakstīju to plānu, beigās bija ķīsals galvā, bet tad, kad apstiprināja, tad bija liels prieks. Tā kā nevajag baidīties un iet ar savām idejām uz bankām, un viņi tur ir konsultanti. Man bija ļoti labs konsultants, teiksim, nu, kad es viņam varēju kaut vai nakts vidū, man bija kaut kas neskaidrs, es viņam e-pastu uzrakstīju, saņēmu atbildi, nekādas problēmas. Arī tagad... Pirmo gadu strādājot, šis konsultants man dod padomus, ja man ir kāda vajadzība. Es pēc izglītības esmu grāmatveda, tāpēc arī man šī pat tā naudas plūsma it kā, nu, tīri cipariski, ja, tas, nu, nesagādā problēmas. Bet man sagādāja problēmas tieši pareizi šo biznesa plānu uzrakstīt tekstuāli, pamatot, kas un kāpēc. Teiksim, kāpēc man ir vajadzīgs pirkt tur to un kāpēc man ir vajadzīgs pirkt tur tas. Teiksim, nu, tas ir viss jāpamato, jo tas pēc tam, nu, pašiem būs vieglāk tikt ar to visu galā, teiksim, bankā arī kredītu piešķirot, viņi redzēs, ka jums tiešām viss ir skaisti pamatots un nebūs nekādu problēmu. Tā kā vēl par tām sliekām runājot arī, tā kā mums tagad ir tiešām ļoti tāds tā kā bums uznācis Latvijā, tas internets ir pilns, tāds piemērs. Es arī tagad domāju, man ir jāpiepērk klāt. Man vajag, man pēc biznesa plāna ir paredzēts, ka es piepērku klāt. Skatos, tur maksā tik, tur maksā tik. No Krievijas ievest mēs nevaram sliekas. Ne, sliekas var vēst, bet slieku pašu vienu nevar ievest. Viņai vajadzīga tā vide, tā augsnīte, kur viņa dzīvo. Zvanīju uz mūsu robežu inspekciju, pateica, jūs sliekas varat vest, bet augsnī jūs nevarat vest. Jūs varat ievest, teiksim, baktērijas kaut kādas slimības. Es saku, nu, es viņai saku, bet nu, tā biohumusā nav slimība, viņš ir ekoloģiski tīrs. Viņa tā, nē, nevar zemi ievest, nevar. Es saku, bet jūs zināt, kas ir biohumus? Nezinu. Es saku, nu, tad atvainojiet, mums nav par ko runāt. Tātad no Krievijas, teiksim, tā cena ir kaut kāda, tāpat kā sijā daga, 30 lat kilogramā par sliekām. Bet, teiksim, viņa piedāvā sijā daga ir Kalifornijas sarkanās, bet Krievijā tur ir vēl divas papildus jaunas šķindras dendrobena, kas arī ir ļoti ēderlīgas un ļoti labi vairojās, un tāds viņiem tas krievu lielais hibrīds, kurus es gribēju pamēģināt, kā viņas te pie mums augt. Man ir hektārs kazeņu, un, nu, sliekas, nu, sliekas ir tur tāda. Pirmkārt, es to slieku māju, kur man ir vecāka ūtī uztaisīta laukos, ja, tā kā citiem tur ruksīšu gotiņas stāv, mēs izremontējām bez mazvai eiro remonts, es teicu, gandrīz labākā manā mājā. Bet ir jābūt tā, ka nedrīkst tikt klāt grauzē, ja? Jābūt ir siltumizolācijā, jābūt temperatūrai. Nu, tad ir tāda, nu, 20 kvadrātmetru telpa, bet ir saliktas kastes, kā viņas tur kubiešu metodu un konteinerīts uztaisīts. Tā kā tur tajos 20 kvadrātmetros var ļoti daudz ražot. Es jau biju nopirkus 5 kg slieks un jau darbojos, un taisni biznesa plānā es to arī pamatoju, ka es jau esmu startējusi ar 5 kg un ka man ir pieredze. Tā kā, un to finansējumu es dabu, un, protams, apstiprināju biznesa plānu, un pēc tam bija kaut kādu, nu es saku, novembrī bija apstiprinājums, un janvāra beigās es piešķīru naudiņu. Un arī, teiksim, NVA paredzēja tādu lietu, kā ne tikai tie 4000 tās valsts, nu tā, dotācija, bet arī ikmēneša dotācija 180 lati, kas it kā, nu, skaitās kā darba alga. Nu, viņi nepamato kā darba algu, bet, nu, tas uz pusgadu, lai es varētu, tad pusgads man tiek dots, lai es varētu sākt pelnīt. Tā kā, tāds, nu, ļoti labs projekts. Es pat nezinu, bet vai tāds vairs būs, nu, grūti teikt. Tur gan bija prasības, ka jābūt ir vai nu vidējai speciālai vai augstākai izglītībai. Nu, tagad nepabeigta augstākā izglītība neskaitās, tas vairs nav, bet tā kā man bija vidusskolas izglītība un es biju izgājusi grāmatviešu kursus un strādājusi par grāmatvedu reāli, tad viņi to ņēma vērā un, nu, principā es saku, slieks īpaši es netirgoju, tas nav mans mērķis, es pat viņus gribu piepirkt klāt. Man tā melnzemi ir un, piemēram, tagad pavasarī
man tur iznāk netālu skultas tirgus, ja, nu, netālu no Saukrastiem. Un tur parasti brauc cilvēki, kas ir, nu, ar savu to saražoto, nu, nevis ar ievestām precēm tirgoties.